Šarls Pero, Pelnrušķīte un Kristāla Kurpīte. Reiz dzīvoja kāds dišciltīgs vīrs, kam nomira sieva. Viņš aprecēja otru sievu, bet tā bija tik augstprātīga un tik lepna, kādu vēl neviens nebija redzējis. Viņai auga divas meitas. Abām bija tāda pati daba, un abas bija mātei gluži līdzīgas. Arī vīram savukārt bija meita, bet tai piemita neizsakāms maigums un labsirdība. Meita to bija mantojusi no savas mātes, kas bija labsirdīgākā sieviete visā pasaulē. Gāzes vēl lāga nebija nosvinētas, kad pamāte jau sāka klai parādīt savu nejauko dabu. Viņa nespēja paciest savas pameitas labās īpašības, un tādēļ viņas pašas meitas likās vēl pretīgākas. Pamāte uzdeva pameitai visnetīrākos mājas darbus. Viņa mazgāja traukus un trepes, spodrināja grīdas pamātes un abu pusmās istabās. Pameita gulēja pašā mājas augšā, vēniņos, uz veca salmu maišaļa. Turpretī abas īstās meitas mitinājās ar parketu klātās istabās. Tur viņām bija vismodernākās gultas un lieli spoguļi, kuros viņas varēja sevi aplūkot no galvas līdz papēžiem. Nabaga meitene visu rāmi pacieta un neiedrošinājās sūdzēties tēvam, kas viņu būtu tikai sarājis, jo atradās pilnīgi sievas varā. Padarījusi savus darbus, pameita ielīda aizkrāsnē un apsēdās pelnos. Tāpēc arī visi mājinieki viņu saukāja par sušķi. Jaunākā māsa, kas nebija tik bezkaunīga kā vecākā, iesauca viņu par Pelnrušķīti. Tomēr Pelnrušķīte par spīti savām neglītajām drēbēm izskatījās simtreiz skaistāka nekā viņas lepni ģērbtās māsas. Gadījās, ka tās zemes ķēniņa dēls sarīkoja balli, uz kuru ielūdza visas augstzimušās dāmas. Arī abas mātes meitas ielūdza, jo viņas bija no ievērojamas ģimenes. Viņas nu bija gaužām priecīgas un gaužām norūpējušās, izraudzīdamās vispiemērotāko tērpu un frizūru. Tagad Pelnrušķītei bija daudz darba, jo vienā gabalā bija jāgludina māsām drānus un jāiestīvina aproces. Māsas ne par ko citu vairs nerunāja kā vienīgi par ģērbšanos. Es, sacīja vecākā māsa, vilkšu sarkanā samta tērpu ar angļu izrotājumiem. Es, sacīja jaunākā, vilkšu mugurā savu parasto kleitu, bet tai virsū uzvilkšu mēteli ar zelta puķiem un aplikšu kaklarotu ar prāvajiem dimantiem. Tad viņas aizsūtīja sameklēt labu frizieri, kas prastu iegriez divrindu sprogas un lika nopirkt skaistuma mušiņas. Māsas pasauca Pelnrušķīti, lai dzirdētu viņas domas, jo viņai bija laba gaume. Pelnrušķīte viņām deva vislabākos padomus un pat piedāvājās viņas safrizēt, ko māsas labprāt atļāva. Kad Pelnrušķīte māsas frizēja, viņas ierunājās. Bet jo Pelnrušķīte negribētos iet uz balli? Ai, māsas, kāpēc jūs par mani zobojaties? Tādas balles nav domātas man. Tev taisnība, visi smietos, redzēdami ejam uz balli tādu sušķi. Cita Pelnrušķītes vietā būs uz sataisījusi māsām neglītas frizūras. Bet Pelnrušķīte bija labsirdīga. Viņa māsas frizēja lieliski. Divas dienas abas māsas dzīvoja galīgi nēdušas, jo aiz prieka bija ļoti satrauktas. Viņas spoguļa priekšā vien grozījās un pārrāva vairāk nekā 10 korsešu auklu, kad pūlējās savilkt ciešāk, lai izskatītos tievākas. Beidzot, laimīgā diena bija klāt. Māsas aizbrauca un Pelnrušķīte noskatījās pakaļ, līdz tās nozuda viņas skatienam. Kad māsas vairs nebija redzamas, Pelnrušķīte sāka raudāt. Krustmāte, ieraudzījusi viņu mirkstam asarās, apvaicājās. Kas viņai kaišot? Man gribētos, Pelnrušķīte raudāja tik gauži, ka nespēja parunāt. Krusmāte, kas bija burve, sacīja:
Tev gribētos tikt uz balli, vai ne? Jā, Pelnru šķita atbildēja nopūzdamās. Labi, bet apsoli, ka mani paklausīsi, Krusmāte turpināja. Un es parūpēšos, lai tu tiec uz balli. Viņa ieveda meiteni savā istabā un teica, izej dārzā un atnes man ķirbi. Pelnru šķīta tūdeļ izgāja, norāva visskaistāko ķirbi, kādu vien varēja atrast, un atnesa to krustmātei. Nevarādami iedomāties, ka šis ķirbis varētu viņu aizvest uz lielo balli. Krustmāte ķirbi izdova, atstādama vienīgi mizu, piesita tam ar savu burju nūiņu, un ķirbis uzreiz pārvērtās par skaistu zelta karieti. Tad krustmāte devās apskatīt peļu slazdu, kur atradās sešas lielas peles. Pelnrušķītē viņa likā pacelt slazda aizbīdni, bet pati katra pelēja, kas skrēja ārā, piesita ar savu nūiņu, un peles uzreiz pārvērtās par skaistu zirgu, un tā radās lielisks pajūgs ar sešiem ābolainiem zirgiem. Kad krustmāte bija noraizējusies par to, kur ņemt kučieri, Pelnrušķītē te ieteicās. Iešu palūkot, vai žurku slazdā nav kāda žurka, kuru mēs varētu pārvērst par kučieri. Pat tiešām krustmāte atsaucās. Ej un paskaties. Pelnrušķīte atnesa žurku slazdu ar trim resnām žurkām. Burve izraudzījās vienu no tām, kurai bija visgarākās ūsas, un pieskārās tajā ar nūiņu. Žurka pārvērtās par resnu kučieri ar neredzēti skaistām ūsām. Pēc tam krustmāte Pelnrušķītē sacīja. Izskrei dārzā, un aiz lejam kannas tu atradīsi sešas ķirzakas. Atnes man tās. Tiklīdz Pelnrušķīte ķirzakas atnesa, krustmāte tās pārvērta sešos sulēņos, kas ar saviem tresēnajiem tērpiem uzkāpa karietes pakaļgalā un stāvēja tik braši, it kā visu mūžu nekā cita nebūtu darījuši. Tad burva Pelnrušķītē teica, tagad tev ir viss, tu vari braukt uz balli. Vai esi apmierināta? Jā, bet vai tad es braukšu savās vecajās skrandās? Krustmāte tikai pieskārās Pelnrušķītē ar nūiņu, un tai pašā brīdī viņas drēbis pārvērtās par zelta un sudraba drānām, kas smirdzēja vienos dārgakmeņos. Pēc tam viņa iedeva Pelnrušķītē pāri visskaistāko kristāla kurpīšu. Tā izgriznojusies, Pelnrušķīte iekāpa karietē. Bet krustmāte piekodināja, par visām lietām nepalais garām pusnakti un brīdināja. Ja viņa palikšot ballē kaut mirkli ilgāk, kariete atkal pārvērtīšoties par ķirbi, zirgi par pelēm, sulēņi par ķirzakām un skaistās drānas kļūšot atkal par skrandām, kādas bijušas agrāk. Pelnrušķīte krustmātei apsolīja, ka viņa katrā ziņā aiziešot no balles pirms pusnakts un aizbrauca, aiz prieka starodama. Ķēniņa dēls, kad viņam paziņoja, ka nu pat ieradusies kāda dišciltīga sveša princese, steidzās viņu saņemt. Princis pasniedza Pelnrušķītei roku, palīdzēja izkāpt no karietas un ieveda viņu pils zālē, kur pulcējās balles viesi. Zālē iestājas dziļš klusums, dejotāji pārtrauca dejošanu, violas apklusa un visi neapvaldītā ziņkāre vēroja svešinieces dēļumu. Bija dzirdami tikai neskaidri čuksti. Ai, cik viņa skaista! Pat ķēniņš, kas bija gaužām vecs, nespēja ne acu novērst no Pelnrušķītes un vienā gabalā čukstēja karalienei, ka viņš sen neesot redzējis tik piemīlīgu jaunavu. Visas dāmas vērīgi noskatīja viņas frizūru un drānas, lai nākamajā dienā pašas tādās ietērptos, ja vien izdotos sadabūt skaistus audumus un pietiekami prasmīgas šuvējas. Ķēniņa dēls Pelnrušķītē ierādīja viscienījamāko vietu un pēc tam veda viņu dejot. Viņa dejoja tik graciozi, ka visi sāka viņu apbrīnot vēl vairāk. Kad ienesa gardās vakariņas, jaunais princis nekā neēda, tik ļoti viņš bija aizgrābts, raugoties svešajā princesē. Viņa bija apsēdusies blakus savām māsām un izrādīja tām simtiem dažādu laipnību, atdeva daļu apelsīnu un citronu, ko viņai pasniedza princis.
un māsas bija ļoti pārsteigtas, jo devēju nepazina. Pelnrušķīte dzirdēja, ka pulkstenis nosit 11 un 3 ceturdaļas. Viņa ar dziļu reverencu atvadījās no viesiem un aizsteidzās, cik ātri vien varēdama. Pārbraukusi mājās, Pelnrušķīte tūdeļ uzmeklēja krustmāti un par visu pateikusies sacīja, ka labprāt vēlētos aizbraukt uz balli arī nākamajā dienā, jo ķēniņa dēls viņu esot ielūdzis. Kad viņa ņēmās stāstīt krustmātei visu, kas ballē noticis, pie durvīm pieklauvēja abas māsas. Pelnrušķīte gāja atvērt durvis. Cik jūs vēlu pārnākat, Pelnrušķīte viņām sacīja žāvādamās, berzēdama acis un staipīdamās, it kā nu pat būtu uzmodināta. Kaut gan viņai miegs nebija neprātā. Ja tu būtu bijusi ballē, sacīja viena no māsām, tu nebūtu nemaz garlaikojusies. Bija atbraukusi skaista, jo skaista princese, tik skaista, kāda vēl nekad nav redzēta. Viņa bija tik laipna pret mums, viņa mums dāvāja apelsīnus un citronus. Pelnrušķītais priekiem nezināja, ko darīt. Viņa jautāja māsām pēc princeses vārda, bet tās viņa atbildēja, ka princesi neviens neesot pazinis, ka ķēniņa dēls pūlējas izdibināt tās vārdus un ka viņš atdotu nezin ko, lai uzzinātu, kas viņa tāda ir. Pelnrušķīte pasmaidīja un sacīja. Tātad viņa bija ļoti skaista. Mīļo dieniņ, cik jūs esat laimīgas, kaut es būtu redzējusi. Mīļā Žavote, aizdodiet man savu dzelteno kleitu, ko jūs ik dienas valkājat. Nu, dien! Žavote atbildēja, tā tik vēl trūka, aizdot savu kleitu tādai pretīgai sušķei, tad jau es būtu galīgi traka. Pelnrušķīte šo atteikumu bija gaidījusi, un tas viņai bija paprātam. Viņa būtu gaužām apjukusi, ja māsa labprāt gribētu aizdot viņai savu kleitu. Nākamajā dienā abas māsas atkal bija ballē, un arī Pelnrušķīte, bet viņa bija vēl daudz greznāka nekā pirmoreiz. Ķēniņa dēls neatstāja no viņas ne soli un nemitīgi čukstēja viņai mīļus vārdus. Jaunā meitene nepavisam negarlaikojās un aizmirsa, ko krustmāte bija piekodinājusi. Un tā viņa izdzirdēja, ka pulkstenis sāk sist pusnakts stundu. Kad viņai bija šķitis, ka nav pat 11. Pelnrušķīte pietrūkās kājās un aizskrēja tik viegli kā stirna. Princis steidzās viņai pakaļ. Bet nevarēja viņu panākt. Pelnrušķītei nomuka viena kristāla kurpīte, un princis to uzmanīgi pacēla. Pelnrušķīte pārradās mājās, aizelsusies, bez karietes, bez sulaiņiem, ģērbusies savās vecajās drēbēs. No visas bijušās greiznības viņai bija palikusi tikai viena kristāla kurpīte. Tāda pati kā tā, kura skrienot bija nomukusi. Kad pils vārdsargi tika iztaujāti, vai nav redzējuši izejam kādu princesi, viņa atbildēja, ka redzējuši gan kādu jaunu meiteni, kas bijusi gaužām nabacīgi ģērbusies un izskatījusies vairāk pēc zemnieces nekā princeses. Kad no balles pārradās abas māsas un Pelnrušķīte viņām apjautājās, vai arī šoreiz viņas patīkam izklaidējušās un vai skaistā princese atkal ieradusies, viņas pastāstīja, ka bijusi gan, bet kolīdz pulkstenis nositis 12, aizskrējusi turklāt tik ātri, ka tai nomukusi viena brīnumskaista kristāla kurpīte. Ka ķēniņa dēls to pacēlis un līdz pat balles beigām uz to viens skatījies, ka viņš acīm redzot esot ļoti iemīlējies skaistajā princesē, kurai piederēja mazā kurpīte. Māsas runāja taisnību, jo pēc dažām dienām ķēniņa dēls taurēm skanot lika izsludināt, ka ņemšot par sievu meiteni, kuras kājai derēšot kurpīte. Kurpīti sāka pielaikot princesēm, pēc tam hercogienēm un visām galma dāmām. Taču vēltīgi, kurpīte tika aiznesta arī pie abām māsām, kuras visiem spēkiem pūlējās iemaukt kāju kurpītē. Bet tas viņām neizdevās. Pelnrušķīte, kas noskatījās uz māsām un pazina savu kurpīti, smiedamās sacīja. Jāpamēģina vai tā man nedara.
Māsas sāka smieties un zoboties par pelnuršķīti. Vērīgi ieskatījies pelnuršķītē un redzēdams, ka viņa ir ļoti skaista, gal māks, kam bija uzdota kurpītes uzlaikošana, sacīja, ka pelnuršķītē esot tiesības to darīt un ka viņam pavēlēts kurpīti uzlaikot visām jaunavām. Viņš lūdza pelnuršķīti apsēsties un pielicis kurpīti pie viņas mazās kājiņas, uzreiz redzēja, ka kurpīti bez kādām grūtībām varēja uzaut kājā, un tā bija tikpat kā uzlieta. Abām māsām bija lielais izbrīns, un tas kļuva vēl lielāks, kad pelnrušķīti izņēma no kabatas tādu pašu kurpīti un uzāva to otrajā kājā. Pēc tam pienāca klāt krustmāte un pieskārās ar nūiņu. Pelnrušķītes drēbēm. Tās kļuva par tik greznām drānām, kādas vēl nebija redzētas. Tad māsas pazina, ka šī ir tā pati skaistā princese, kuru viņas bija redzējušas ballē. Abas metās pelnušķītē pie kājām, lūgdamas piedošanu par visām nodarītajām pārestībām. Pelnušķīte palīdzēja māsām piecelties un tās apskaudama sacīja, ka viņa tām no visas sirds piedot, un lūdza, lai tās viņu allaž mīlot. Pelnuršķīte ar visām greznajām drēbēm aizveda pie jaunā prinča. Princi viņa izskatījās vēl skaistāk nepēk kā iepriekš, un pēc dažām dienām tas viņu aprecēja. Pelnuršķīte, būdama tikpat labsirdīga, cik skaista, lika ierādīt abām māsām mitekli pilī, un vēl tai pašā dienā viņas izprecināja diviem galma augstmaņiem.